Labdien, jūs mājās! Ētrā raidījums Kuldīgas novada vēstis, un šai reizē runāsim par ļoti dažādiem tematiem, gan par Ziemassvētku rotājumu konkursu, gan par nākamā gada prioritātēm pagastos, un arī būs jaunumi no Kuldīgas biznesa inkubatora. Bet vispirms uz sarunu esmu aicinājusi Kuldīgas novada pašvaldības izpildu direktoru vietnieci Agnesi Buku. Sveika, Agnese! Nu, ir tas Ziemassvētku laiks, un es zinu, ka ik gadu ir arī Ziemassvētku rotājumu konkursu. Pastāstiet par to. Decembris, jā. Gaismiņas tiek sadegts, Kuldīgas novads tiek rotāts, un pilsēta jau ir skaista gaiša, pagastos šur un tur iedegās jau egles, rotājumu logos. Un šis ir laiks, kad ik viens cilvēks mūsu novadā ir aicināts nākt uz pagastu pārvaldēm, aizpildīt anketas un atzīmēt tos cilvēkus, kuri ir izrotājuši savus mājas pagalmus vai logus, izdekorējuši tos un iepriecinājuši gan sev, gan citus cilvēkus. Tāpēc līdz 20. decembrim lūdzu gan Baznīcas ielā 1 Kuldīgas novada pašvaldības mūsu infocentrā iesniegt anketas un savu redzējumu, gan arī pagastu pārvaldēs lūdzu nāciet, balsojiet. Būs vairākas nominācijas gan par ēkām un fasādēm, gan par iekšpagalmiem un viensētām, gan arī par skatlogiem. Izvēlaties un gaidam jūsu redzējumu. Vai šim konkursam arī tā kā vērtēšanas komisija brauks skatīsies, kā tas notiks? Jā, kā ik gadu brauksim skatīties, tas gan vairāk būs šajā gadā individuāli, bet apskatīsim gan izvirzītās ēkas, gan arī gribēsim un apbalvosim mūsu pirmās vietas ieguvējus. Pirmā vieta katrā nominācijā saņem 75 eiro veicināšanas balvu skaistiem rotājumiem nākamam gadam. Un pārējos mūsu izvirzītos skaistos namus mēs apbalvosim ar pateicības rakstiem. Kur var varbūt vairāk uzzināt par šo konkursu cilvēku, kas to vēlas? Jā, laipni lūgt Kuldīgas mājaslapā. www.kuldiga.lv būs pilna informācija par to, kā to labāk izdarīt, kurā vietā un kādos laikos mēs gaidīsim. Šobrīd notiek arī budžeta plānošana. Kādas tad ir tās galvenās prioritātes nākamajā gadā pagastos? Mūsu darbs ir saistīts ļoti ar iedzīvotāju viedokli. Un mūsu iedzīvotāji tās prioritātes mums ir jau iezīmējuši 2 gadu garumā. Var teikt tā, ka nākamā gada prioritāte mums saglabājās lauku ceļu sakārtošana. Mēs meklējam iespējas un esam atraduši iespējas piesaistīt naudas lauku ceļu sakārtošanai, grants segumu sakārtošanai. Un šajā 21. Gadā mēs vairāk uzmanības gribētu ciem centros pievērst tieši zemes ceļu sakārtošanai. Tas ir dubultās virsmas vai asfalta betona uzliešanai. Mūsu ciemos būtu jābūt mazāk putekļiem. Tā mēs uz to šobrīd skatāmies. Mūsu lauku ceļiem būtu jākļūst izbraucamākiem, daudz kvalitatīvākiem, grāviem iztīrītiem. Un 2-3 gadu laikā mēs redzam, ka labs rezultāts ir sasniegts ar tiem līdzekļiem, ko mēs esam varējuši piesaistīt. Bet darbs ir jāturpina. Tā ir pirmā prioritāte. Otrā lieta ir mūsu bērnu rotaļu laukumi. Skatīsimies, vēl ir atsevišķi pagasts, kur mēs redzam, ka vajag papildināt elementus, vajag sakārtot vidi, labiekārtot teritoriju. Un kā trešā prioritāte, tie ir apgaismojumi jautājumi dažādās ielās ciem centros. Skatāmies tos posmus, kur ir tumšāki, lai radītu cilvēkiem drošāku vidu un patīkamāku māju vietu. Tās ir tās galvenās lietas, pie kā mēs strādāsim nākamā gadā. Paldies, Agnes, par sarunu, un mēs tālāk dodamies uz LIA Kuldīgas biznesa inkubatoru. Un šobrīd uz sarunu es esmu aicinājusi Latvijas investīciju un attīstības aģentūras Kuldīgas biznesa inkubatora vadītāju Līgu Raitumu. Līga, kā tad ir veicies, vai Kuldīgas biznesa inkubators ir arī jau ieguvis jaunus dalībniekus atkal? Jā, mums uz oktobrī notika jaunu dalībnieku uzņemšana. Mums ir pievienojies atkal diezgan liels skaits. Tie ir 5 jauni dalībnieki inkubācijā un 19 jauni ideju autori pirms inkubācijā. Kas tad ir tās jomas, kurās šie 5 dalībnieki ir nolēmuši attīstīt? Jāsaka, uzreiz tās laikam ir kuldīgai diezgan neraksturīgas jomas. Viens no mūsu dalībniekiem gatavo uz hoverboarda bāzes
braucamos no koka saplākšņa, kur ir izmantojami gan vienam bērniņam, gan var piekabināt māsu un vēl brāli ielikt piekabē. Un tāds ļoti, ļoti interesants pielietojums, jo daudziem šie hoverboardi kadreiz bija aktuāli, tagad viņi stāv nolikti un tādā veidā tiek tā kā iedot otra iespēja, kā izmantot šīs lietas. Un no otras puses tas ir bērniem līdz 12 gadu vecumam, kur viņi jauki var pavadīt brīvo laiku. Tad mums ir pievienojies uzņēmums, kuri ražo kombuču, jeb vairāk pazīstam kā tējas sēni. Tas ir veselīgs dzēriens, bezalkoholisks lietojams, manuprāt, visos vecumos. Un kas arī ļoti priecē, šie uzņēmumi īpašnieki ir pirms 3 gadiem no Sanpēterburgas izdomājuši pārcelties uz Latviju un dzīvojot pierīgi atbraukuši uz Kuldīgu, iemīlējuši. Un nu jau ir kuldīdznieki jau kādu mēnesi arī šeit dzīvo un šeit attīsta savu uzņēmējdarbību. Arī vēl viens uzņēmums, kurš ražo šampūnu ziepes, laikam tā ir pareizais nosaukums, un zobu pulverus ir izlēmuši pārcelties ar ģimeni un 3 bērniem uz Kuldīgu un savu uzņēmē darbību attīstīt un veikt šeit, jo tāpat 90% produkcijas aiziet eksportā un, kā viņi saka, nu, dzīvei patīkamāka ir Kuldīgas vide ar 3 maziem bērniem. Tad mums ir uzņēmums, kas rūpējas, kā es saku, par mūsu mazajiem draugiem. Tā ir vetklīnika, apkalpo tieši mazos mājdzīvniekus. Vēl viens uzņēmums, kurš mums ir pievienojies, kurš noteikti spēs iepriecināt visu mazuļu vecākus, viņu produkts ir cepurītes, kurā ir iestrādāts aizsargu materiāls bērniņiem, kuri mācās staigāt. Un, nu, mēs visi, kas esam vecāki, zinām, kā notiek šī mācīšanās staigāt ar kritieniem, ar puniem. Tad šis iestrādātais aizsargu materiāls, viņš pasargā no traumām, bet bērniņš jūt, nu, kad tā nevajadzētu darīt, ka gūs triecienu, bet bērni negūs traumas. Tā kā, nu, tādi ļoti, ļoti interesanti uzņēmumi šoreiz mums ir. Kā šobrīd šai grūtajā laikā, kad daudza uzņēmēja darbība ir apstājusies, sokas inkubātoru dalībniekiem? Man tiešām ir nevieltots prieks, ka no visiem mūsu 33 inkubācijā esošiem uzņēmumiem visi turpina darbību. Protams, citam tas iet lielākiem soļiem, citam mazākiem, citi, kuri darbojas turisma nozarē vai ēdināšanā, domā, kā paplašināt vai uz mirkli pārorientēt savu biznesu, bet neviens nav izbeidzis un visi strādā. Un man arī prieks, ka nu, šai mirklī mēs tiešām varam būt kā tāds atbalsts viņiem gan sarunās, gan arī tīri finansiāli palīdzēt ar grantiem. Kur varbūt var vairāk arī tā iepazīt? Viena lieta ir, ka ir mājaslapa, bet kur vēl var iepazīties ar šiem uzņēmējiem? Katru gadu mēs mēģinam arī parādīt, lai fiziski būtu pieejami mūsu dalībnieku produkti. Un arī šogad kopā ar pašvaldību, sākot jau no 4. decembra, iedzīvotājiem un viesiem būs iespēja Baznīcas ielā 17 apskatīt, aptaustīt, sajust, redzēt, kas tad ir tie produkti, ko dalībnieki gatavo, ražo, izsapņo. Un, jo, nu, kā jau jūs teicāt, viens ir fotoattēls mājas lapā vai Facebookā, bet ir tādi produkti, varbūt, kur ir jāsajūt. Un šeit būs arī tā iespēja tad katru reizi satikt tieši kādu no pašiem ražotājiem. Paldies, Līga, par sarunu, un paldies arī jums, skatītāji. Tiksimies jau pēc nedēļas. Atā!